Tas bija Doma baznīcas zvans, kas toreiz 1991. gada 13. janvārī iezvanīja nedēļu, kas kļuva tik izšķiroša mūsu valsts neatkarības stāstā. Atskanot zvanam, Daugavas Krasmalā toreiz pulcējās vairāki simti tūkstoši cilvēku. Ar šo sākās posms mūsu valsts vēsturē, ko saucam par barikāžu laiku. Laiku, par kuru teju katram Latvijas iedzīvotājiem ir savs stāsts. Mums uz barikādiem pie atbrauc viens pusītis no Dundagas lielajiem mežiem. Viņa vecākā žvojā, viņa jau ir nomīt. Pusīt viņa 14 gadi apmēram. Un bet viņam tur līdz autobusam bija jāiet 20 km. Un pusīts aizgāja uz autobusu un atbrauc uz savām barikādēm. Visi veči palika divās tādās rindās un gaidījām, kas būs. Tevs atbalstīja. Vienkārši teica, ka paķimeni parūpēsies. Tātad es jautāju jums vēlreiz, vai mēs aizstāvēsim savu augstāko padomi un valdību gadījumā, tas būs nebepiekams. Vai mēs aizstāvēsim mūsu Latvijas radio un televīziju? Pēc vēsturiskās manifestācijas Krasmalā, Rīgā, Doma laukumā un ap strateģiski svarīgiem objektiem augstāko padomi, ministru padomi, Zaķu salu, telefonu telegrāfu centrāli sāk pulcēties cilvēki. Sākas barikāžu laiks. Vecrīgā jau bija tāds jocīgs noskaņojums. Nu, tā kā mēs visi kaut ko gaidītu. Piezvanīja darba kolēģi Marga Jēkabsona un teica, nu, Maija, ir jānāk visiem uz Doma laukumu. Tā lieta sākās. Man bija jāizslauc tie vakarā 6 govus. Man sieviņa atskrēja pie manis, tiec, ja tu gribi, un Dainis Ivāns sauc uz barikādiem, ja tu gribi brauc, es kaut kā galā tikšu. 6 govs jāslauc, un kā 12 buļi jābaro. Viņa galā tika, tiešām. Pirmais mirklis bija vairāk tāds, nu, nebija tik organizēts, un tad, jā, vairāk cilvēki pulcējās ap Doma laukumu, un tieši Doma laukumā. Tikko iebraucām Vecrīgā, mēs bijām pirmā mašīna, faktiski pirmā kraus mašīna, sudrabaina armijas kraus mašīna. Mēs iebraucām, sākām krāmēt ārā prīmusus, pārtiku, un tad cilvēki uz mums skatījās un jautāja, ko mēs te darīšot, un tad mēs teicām, ka mēs te paliksim. Es palūdzu sievai, lai sagatavo termosā tēju līdzņemšanai. Viņa palika ļoti dusmīga. Teica, kāpēc tieši man? Es teicu, nē. Man arī jābrauc uz turieni ir, un tad viņa dusmās pilnīgi triec to termos pret sienu, tā kā sašķīda. Nebūt nebija tā, ka pēkšņi pēc Buriņu Nuiņas mājiena Rīga tapa pilna ar lauksaimniecības tehniku un pārdomātām dzelzbetona konstrukcijām. Sākumā barikādes daudzviet vairāk atgādināja krāmu kaudzes, lika lietā visu, kas bija pa rokai. Mēs paši palīdzējām būvēt barikādi pie Rīgas pils ielas galā. Tur kaut kāds bija poļu restaurātori, bija pametuši kaut kādas sastatnes, tās tika saslietas uz kamaz kaut kur divstāv augstumā, lai netiktu neviens pāri. Sazvanījām tramvaja depo. Tramvaja depo nāca pretīm, strādnieki grieza vecās sliedes, metināja kopā tankēžus. Pārāk liels pieredzes puišiem nebija, kā nu sanāca. Daži bija ļoti labi sametināti, daži krītot no mašīnas ārā, kad meta viņus ārā, viņi sadalījās, viņus atkal brauc un metināja. 14. janvāra naktī Rīgā sāk masveidā iebraukt lauksaimniecības tehnika.
Dienā notiek arī vairāki OMON vienību uzbrukumi barikāžu dalībniekiem. Nevienam nav pārliecības, vai nevardarbīgā pretošanās nepārvērtīsies asinsspirtī. Nebija nekāda hi-hi-ha-ha, tāpēc, ka mēs ticējām, ka būs uzbrukums. Un ik pa laikam bija kaut kādi cilvēki, nes no kurienes nāca, un teica, ka tūlīt būs uzbrukums. Naktī bija tās briesmīgās sajūta, kad uzreiz rūts. Mēs apkārt, atsakot, brauc tanki. Mēs jau visi esam visi pulciņā riņķī cieši sagājuši kopā, nu kas būs, tas būs, bet tad brauca lauksaimnieki. Jāsaka, ka daudzas idejas, kuras tobrīd nopietni uzlūkoja kā pašaizsardzības plānu, pret otro pasaulē varenāko militāro grupējumu liekas vairāk nekā naivas. Cilvēki liek lietā izdomu, lai nosargātu to, par ko bija ieradušies cīnīties. Mūsu uzmanēja Ivars Ķezbergs. Viņš teica, mēs nevienēsim ar kara spēku, bet gara spēku. Zaķēl baidījās no uzbrukuma no augšas. Man pat bija ideja, ka vajag šitos te salikt un tīkls visāds izvilkt, bet mums nebija tik daudz tīkla, ko savilkt. Jo ja viņi no augšas liekas, lai viņi sapiņās. Ja nāk desantnieku uz jumta rispetņiem, tad mēs to jumtu nolaistīsim šajā salā momentā viņš aplēdos un viņi tu kā pa sitkalnīkā bobsleja trasē nobrauks lejā pa taisno. Mums stāsta, ka pie jums šeit šņabidzer un ieroči ir. Un viens vecs kundze tamborē, viņš saka, paņem to adats un rādu, viņš saka, paskaties, kas pa ieročiem. 15. Janvāri min kā vienu no saspringtākajām dienām barikādēs. Tad ASK šobrīd Daugavas stadionā notiek Tautas frontes pretinieku Interfrontes mītiņš. Visus māc bažas, ka interfrontieši pēc sanāksmes dosies uz Vecrīgu, izraisīs nekārtības un tas kalpos par iemeslu karaspēku ievešanai. Pie toreizējās augstākās padomas, tagadējās Saeimas mājas, Degungunskurs, sēž vīri. Studentu cepurīties puiši, vīri, un ik pa brīdī mikrofonā saka, lūdzu, veci ļaudis, ejiet projām, lūdzu, jauni, pavisam jauni pusauģi nestāviet šeit, lūdzu, sievietes, ejiet projām, un tie vīri sēž. Un tad es pirmo vienmēr, tad es gāju asrām acīs no Vecrīgas, jo man bija skaidrs, ka viņi prom neies. Apmēram ar pusdienu laiku aizgājām pie Aivaru uz māju, paēdām pusdienas, visu komandu, piekrāvām pilnu mašīnu ar dažādām motosportam domātām kaskām un atbraucām visu komandu, gatavotamies, ja nu būš, tad kasku galvā un līdz pēdējiem. Kad augšā nu, virs doma laukuma lidinājās helikopteri, es neatceros, vai viņa kaisīja, vai neteica, ka viņa kaut ko kaisot zemē, kaut kādas lapiņas, ja, bet tas troksnes virs tā doma laukuma, nu, kur tas, nu, tā skaņa nāk iekšā, tas bija tik drausmīgs, kad nu, radās tāda, tiešām tāda sajūta, ka nu pat kaut kas ļoti nopietnas notiks. Todien par laimi nekādu uzbrukumi nenotika. Patiešām dramatiski notikumi norisinājās pāris dienas vēlāk, kad daudziem jau šķita laiks doties mājās. Barikādes beigušās. 20. Janvāra vakarā OMON vienību uzbruk iekšlietu ministrijas ēkai. Rīgas centrs pārvēršas par kaujas lauku, kurā dzīvību zaudē 5 cilvēki. Divi miliči no Bauskas, Vladimirs Gomanovičs un Sergejs Konaņenko, skolnieks Edijs Riekstiņš un jura podnieku studijas operatori Gvido Zvaigzne un Andris Slapiņš. Sākās šāvieni, pirmie aizskrēja Slapiņš un podnieks viņa aizskrēja cauri Bastei kalnam filmēt un sākās apšaude, kad es ielicu mašīnā un braucu ārā uz Valdemāra ielas un izbraucu ārā kreisajā pusē, taksis jau dega, Elizabetes krustojumi, jā, stāvēja. Omanieši viens uz krustojumu, kas stāvēja, maskās. Un viņš visiem maķi per maķi vārdiem kliedza razvarāčevais ato za striļu. Es apgriezos ar mašīnu un atbrauc atpakaļ un redzēju to, kad pēc tam podnieku divi
vīrieši. Viņš bija tādā šokā, kad viņš nevarēja paiet. Viņa kameru nesa citi, viņu vilka praktiski. Jo, ka viņa biedrs draugus, kad nošā. Vai tas! Arī pagaidi! Nu, trāpīja, nu! Mēs no rīta izgājām. Tā sniegā vēl no rīta bija jāls asins. No rīta bija vēl jāls asins. Mūsu sievišķi stāvēja un raudāja. Tas viss saprotams. Zied klājens. Mūsu sievišķi stāv un rauda. Bet tiem ziediem kreisā pusē palēks kartona gabals nolikts. Prastīcinās Līņgradki. Tā mums skaidro, ka tajā laikā Rīgai bijis kaut kāda Līņgrādas sieviešu žurnālistu grupa. Tā kā arī Krieva bija mūsu pusē. Tauta lūdza Dievu, un mēs izgājām caurādāt saurumiņā maziem zaudējumiem. Tā saka, vienam jāaiziet, lai simti dzīvotu. Vidoši. Tev visi Dievu, Tēvs, un svētā darbā vārdā. Savu atbildību par 20. janvāra notikumiem vēlāk noliegs gan Maskava, gan pašmāju komunisti. Joprojām tā arī nav īsti skaidrs, kurš tad deva pavēlu uzbrukt. Taču šī drumā bezjēdzība prasīja 5 cilvēku dzīvības. Runājot par barikādēm, bieži tiek pieminēts fakts, ka tās bija ne tikai Rīgā. Tas bija daudz viet Latvijā. Kāpēc Kuldīga? Tāpēc, ka Kuldīgā raitornis ir tādā augstumā, ka no turienes signālu uztver Zviedrijā. Zviedrijā jau bija viss sagatavots tam brīdim, ja gadījumā kas, tad Zviedrijā. Tur varēs uztvert, kas ir noticis Latvijā no mūsu studijas. Un par to pastāstīt pasaulē. Rīgas jūras līcī, netālu no Grīvas, no Daugavas Grīvas, ietekas jūrā, stāv militārie peldlīdzekļi, kuri ir krauti ar peldošām tanku vienībām un citām vienībām nemiera gadījumā, lai varētu apspiest nemierus. Šo ziņu mēs dabūjām zināt, pateicoties daudziem jūrniekiem, zvejniekiem, tie, kas bija izvilkuši jau laivas ārā krastā, tie nolaida savus laivas ūdens, salika tīklus, Daugava nošķērsoja ar tīkliem, Daugavas ietekas bija nošķērsots ar tīkliem, lai nenotiek nekāda kustība, lai nevarētu iebraukt iekšā militārā peldošā tehnika, jo viņi sapītos tīklos. Barikādas tie nav tikai sārgi, ugunskuri, lauksaimniecības tehnika un zelsbetona krāvumi. Tajās ieguldījums sniedz ļoti daudzi Latvijas iedzīvotāji. Aiz barikādēm joprojām daudzi palikuši nepamanīti. Ir ļoti daudz cilvēki, kuri viņi bija neredzami barikāžu laikā, un viņi paliks neredzami barikāžu laikā. Tas ir ģimenes, kuras bija mājās, kuri pieskatīja bērnus. Ja, vai tas ir mammas, vecmāmiņas, tas nav būtiski šajā brīdī. Bet viņi bija nemazāk uzvilkti un nemazāk lielu ieguldījumu šo barikāžu lietā deva, nekā tikai tie, kas reāli tur stāvēja. Mēs jau ļoti daudzas dienas nesastapāmies. Un mana mazmeitiņa, Kristīnas meitiņai, bija 4 mēneši. Viņa tad bija atstāta pie maniem vecākiem Rīgā, un tad, kad mēs viens, otrs un trešais iegriezāmies tur, mēs atstājām tikai zīmītes, toreiz, kur mēs esam un kā mums iet. Jā, toreiz jau nebija mobilā telefona, mums bija tāda gara zīmīte. Mēs iegriezāmies, nu viens, kā nu katrs varēja. Barikādas nevarētu notikt bez zemniekiem, kuri kāva cūku un veda to uz Rīgu, bez autobusu šoferīšiem, kuri pārvadāja dalībniekus, bez omītēm, kuras nesa siltu zeķu pāri, bez sievām, kuras smērēja maizītes.
Nu, es pie viņiem gāju katru dienu. Es vārīju zupu, putru un es viņiem. Un viņi jau man zināja, viņi teica, ja tu vienu dienu neatnāks, mēs šaus uz visām pusēm. Es atceros kundzi, kas katru dienu nāca un izdalīja siltas zeķes. Acīm redzot, mājās tika rūpīgi adīts. Laimas pulkstenī, mēs sieviete personīgā mašīnā uz gāzes plītījās vārījā kartupeļus. Ja, tad cilvēki, tas liecina, ka cilvēki deva visu sopēdēju, ar ko vien varēja. Mums pienāk divas krievu dāmas klāt. Es skatīšos pa loku, ka šausmīgs laiks, vējuši putens. Un sarunājuši, ka tur tiem latviešu barikādēs, kas ir tie lauku zemnieki atbraukuši. Pa nakti izvārīja buljoni, izcep pīrādziņas un atnesa mums. Man blakas viens kapsētas puika tāds dušīgs. Es teicu, gan saindēts. Šeit paties uz acīm, pēc acīm jau visu var redzēt. Ja kādreiz ir bijis Latvijā komunisms, tad doma laukumā bija komunisms tajās dienās, janvārī. Cigaretes varēja iet ņemt, piedāvāja, bez maksas varēja ņemt, ja pīpētais bija, varēja ņemt cigaretes, uzpīpēt. Maizītes bija šeit, tēja bija šeit, mūzika skanēja no radio mājas skanēja tur. Medicīna pa brīvu. Viens krievs cilvēks pienāk pie manis, viņš tādi puspaciņa cigaretes, viņš teica, no sirds, es nevaru neņemt, viņš teica, man pēdējais. Maizes mašīna durvis vaļā, salikta maizīte, un šoferis saka, kam vajag maizīte, kam vajag maizīte, visi iet par, cik jāmaksā, nekas nav jāmaksā. Tiem, kas to ir piedzīvojuši, barikādes ir kas vairāk par vēsturiski nozīmīgu notikumu. Tas bija veselas tautas garīgs, emocionāls stāvoklis. Tā bija nepieredzēta vienotība. Tie bija tūkstošiem aizkustinošu, brīžam kuriozu, brīžam jautru, kā arī skumju stāstu. Un tad mums bija traktors ar lielu sešlemešu arku. Un viņš viņam vēl pieķērušies iekšā rugāja. Un tad, kad vajadzēja prom, mēs nevarējām saprast, kā lai iesbrauc ārā. Viņš saka, es nesaprotu, kā es te iebraucu. Mēs nodziedājām vienu dziesmu. Pēc tam attiecīgi krievu karavīri tie dziedāja savas dziesmas. Un tā mēs tur viens otru tā kā ar dziesmu karojām. Un tad viņiem aptrūkās repertuārs. Un galdi tādi, nu kādi seši salikti. Nu tādi plasmas galdiņi. Visi noklāti ar sviestmaisēm. Es teicu, ko jūs ir atnākuši šitie ēst vai karot? Viņi tas bez ēšana jau nav karošana. Mēs iegājām no sēdes puši pirmās durvis pie klauvēm, atpiet tāds vēts onkulītis. Jā, ņem tāds zēdes esot, še tevi domām. Bet viņš došu, bet ar vienu noteikumu, lai mēs ļaujot ar viņam, priekš mums pazādēt to malciņu. Drusku jau ļāvām viņam pazādēt. Drusku ļoti veca onkulītis. Būt to onkulītis ādzēja. Un onkulītim atceras bija. Es teicu, slikti. Nē, tas ņem priekas. Mēs tagad varam diskutēt, strīdēties, noliekt viens otru. Bet ļoti svarīgi, lai tad, kad ja kas būs nepieciešams valstī, atcerētos, nav citas vietas. Nav citas vietas, kur latvieši var izveidot savu valsti, kur dzīvot ne tikai latviešiem, protams, bet citām tautībām. Nav citas vietas. Un man gribētos, lai jūs visi jaunie cilvēki tad būtu stingri. Ka tad ir jāiet. Tad ir jāiet. Tas